tu apie game face. Rīt uz Rīgu būs, protams, vlogs. Šis ir sākums. Sanāk kādos trijos tikai gulēt. Deviņos celties. Kruti. Kruti. Bet jā, šis ir, šī ir dzīve, kas jums ir jāziedo. Šis ir, kas jums jāziedo. Jums ir jāziedo miegs. Jums ir jāziedo viss. Because that's the life. Kalīla filme. Roči, mēs braucam uz Rīgu, jā. Es jau pateicu vakar. Ā, jā. Burtis vienkārši var neko neteikt, es visu pateicu. Ā, kā uz interviju arī, jā? Laika, ā, nē, to es neatceros. Nu kā, mēs braucam uz MTG? MTG, jā, va. Runāt par jaunajiem raidījumiem. O, re, kur mani čomaki. Boris Antons un Vitalis runa patrons. Un manas džūses bijušās. Bet kas vēl? Au, pēc tam mums ir intervija par gamingu. Kas bija RSU student? Stādiņu universitāte? Laikam, jā, es estiš neatsakot. Man reāk, poh! Bet jā, piecelties no rīta bija vienkārši. Pasaka, kas būs galvenais šodien? Galvenais šodien ir, ziniet, kas? McDonald's, jo majā. Nu, un arī vakarā geimot. Bet nu McDonald's. Tas standarta, nu, bez geimošanas nav... Nav complete day. Jo, tas pats, kas dažiem... Kas tur... Nezinu, kas. Tas tas pats, kas tavai vecenei. Bērnu sagaidīt. Ok. Redzienu. Tur dzīvo skolnieki. Kur tur? Tur, re. Viņi dzīvo tur. Tur. Mēs neizvēlējāties. Mēs maz neizvēlējāties. Mums izvēles nemaz nebija. Mums vajadzēja 11:30 vēlākais tikt autobusā iekšā. Karoči, es samontēju vakar, es 4 viņikus samontēju, saprotiet, 4. Jums pat prātā nav, cik tas ir darbs. Un vēl es paspēju strīmot savā kanālā. Es dislike uzspiedu. Nedaudz šitas promotion. Jo šie stulbie fanfeisti, viņi reāli idioti, viņi nesaprot, kad ir reklāmas. Karoči, abonē arī manu kanālu. Redziet, šis skaistā pilsēta, ķipa. Es to domāju pārnes to nozīmē. Redziet! Šie nav Talsi. Šī nav Dundaga. Un šī nav Ventspils. Alūksne. Šī ir Rīga, redziet. You see that shit? Tur pat augšu arī kaut kāds. You see that shit everywhere? Girls. Vismaz te Ventspilī šitā Eglē repo. Šeit ir mākslīga. What the fuck just? Jā, cilvēki mēģina ietaupīt naudu. Ir tik bomārains, ka reāli taupa ģengus. A, tu nodirs... Vienu egli un katru gadu reāli likt. A, tu tikai nodirs Ušakovu? Nē. A, tu šitā nevajag, nevajag. Tu šito uzdāvināji tikko. Jā? Jā. Par cik? Kā, par čeit? Par 5:35 laiku. Mans muzikants jau spēlē. Pagaļ, man liekas, šis būs copyrights. Šis būs copyrights. Es ir neatkasīgs, jo nav tas pats instruments. Jā. Man liekas, ka varētu būt copyrights. Jā, būs. Tu zini, kam šis ir soundtrack? Šitie Karību jūras pirāta filma. Man liekas... She got fucking serious. Redziet, viss skaists nomazgāts tik tikko. Rīgā ir sniegs, jomajā.
Rīgā ir sniegs. Ventspilī no sniega reāli ni smak nav. Un atbraucot šeit, te redz sniegu, tad gribas nosprāt. Ko? A, mēs šajā brīdī dodamies uz McDonald'u. Jā, tur filmēsim food vlog. Vo, vo. Viņš ir baigi, tu tipa kaut kas jauns ir. Neteiksim, jā, kas nekas tur nav. Ā, nu labi, tur nekas nav reāli. Vo, tur pilnīgi nekas nav. Un jā. Bet mums tur gaida tipa 15 vecenes. Tāpēc, jā, tāpēc jā, iet. Tāpēc reāli tusiņš. Mēs tur pat McDonald's toaletēs tur atpūtīsimies. Kā saka, jā, Rīgas gaumē. Vo, vo. Mēs esam McDonald's mednieki. Tā mums vajag tevi. McDonald's. Kur mēs ejam, jo aidi? Nu, šīs ielas galā, MTG. Rekur tur, autobuss, rekur tur, redziet? Tās. Tajā autobusā bija ultra mega bomārs, jā. Bomār bomzis. Nepareiz, tas bija trolejbus, kas jau aizbrauca. Ā, viņš jau aizbrauca garām, jā. 23. Tur mega bomār bomzis bija, un viņš reāli novandījās no krēsla, atdauzīja galvu pret to trubu, kur turas. Un gulēja uz grīdas fucking minūti. Un tad pavodās atšoknījās un gāja sēdēt atkal. Jā. Un pēc tam šitā sirdi tu viņu čambija vai viņš... Va! Viņš pats pārbaudīja vai viņš ir dzīvs. Jā. MTG ir jau galā. Jā, mēs dodamies uz MTG. Runāt pa plānu. Jā. Jauno. Kārtīgi, reāli. Reāli plāni, es nezinu, vai es varēs tur uzfilmēt kaut ko. Man jau varēs, ir, ja nevarēs, tad varēs. Lūk, jā, bet jā, nu, bet, jā. Mums tur kauns doties, kāpēc? Paskatieties uz drēbēm. Jā. You see this shit? Uz MTG? Yes. Treniņu bikses, kā jau vien... Cilvēki zolīdi, cilvēki, paskatieties, fucking, šis ir zolīdi. What the fuck? Un mēs tur ejam. Jā, un neviens mums neaizlieks tur iet. Ja MTG ir labi cilvēki. Jā. Bo. Bet mēs esam lūk šeit. Ja kādam ir nojausma, kur mēs reāli esam, joptvai. Rakstiet komentāros un palīdziet, jo mēs nezinām, kā tikt ārā. Tad, kad jūs skatāties šo vidiku, mēs lūk esam tieši tur, tur iekšā pagrabā. Tā kā nāciet, glābiet mūs. Palīdziet. Peace. Help. Jā. Sāc repot. Jā. Ah. Domā, ka tu esi krušķoks. Nē. Tu esi mūdaks. Mūdaks. Nu, nē, nē, ne jau jūs, ne jau jūs. Tas tāds bija atskaņai tikai. Jā. O, reku, šito tendencija. Jā, atpakaļ te. Tagad mēs bijām MTG. MTG bijām un runājām tur par klijām. Runājām par reāli nākotnes plāniem. Mēs būsim tur, filmēsim. Mēs būsim... Karaļu bēres un tā tālāk. Mēs būsim tie, kas filmēs jauno raidījumu ar nosaukumu Bīti un Rīti. Jā. Tur... Ko mēs tur darīsim? Neko mēs nedarīsim. Mēs sēdēsim. Jā. Un tas ir viss, tas būs mūsu jaunais raidījums. Un mums galvenais būs reāli 7 sponsori. Jā, jūs dzirdējāt pareizi 7. Bet par to mēs neteiksim, kāpēc mēs... no viņiem mums maksās vismaz. Jā, 5833 eiro un 25 megacenti. Īstenībā vēl gribējām atteikties, jo tas ir par maz. Par tas ir par maz, jā, nu. Bet nu neko darīt, neko darīt. Sad YouTuber life. Jā, un ja jūs esat YouTubers, nekad ja jūs sākat uzreiz, jums ir viens abonēts un jums pēkšņi piedāvā 5000. Eiro līgumu atsakieties. Atsakieties, jums būs vēl opcijas 500 jā. Tādas. Jā, jums nav, jā, bet piedodiet, ka mēs nenofilmējām neko, mēs reāli aizmirsam. Bet tagad mēs dodamies uz, fuck, kā sauc, Latvijas Nacionāla Bibliotēka. Jā, Gaismas pils. Un tur būs intervija. Visi, Peace, my brothers. Filmējam filmu, jau sākam filmēt filmas. Šī ir dokumentālā filma par fanfeistību dzīvi. Redziet šo uzrakstu un šo ēku. Šo ēku uzbūvēja mans opaps 1815. Gadā. Tu neviens to nesaka, tāpēc, ka neviens negrib giving him props. Neviens Sapu. Negrib atzīt viņa varu. Jā. Viņa prasmes, viņa talantu. Jā.
Vienmēr es cik grūti izdomāšu šo nosaukumu. Es neesmu personīgi bijis bibliotēkās. 5 gadus točnā. Ja, jāpiekrīt. Oficiālās kas ir bibliotēka. Es tur neiedaros īstenībā. Es nekad dzīvē te neesmu bijis. Jā. Nekad. Redzi, sajūta, ka iet uz kaut kurieni, kur tevi negaida. Ja? Jā. Tu šit... Tā nav laba sajūta, cilvēki. Tā nav laba. Mēs turpinam doties uz priekšu, jā. Pat kas šodien ceturtdien, jā, līdz 8 strādā tā. Ok. Šī tā var darīt, jā, šī laikam, jā. Nu, ko, kur jāiet? Nu, šī siena bija dārga. Viņa, tā siena reāli dārga maksāja. Jā? Nu, es padomu, paskatīt. Es dodu miljonu. Paskatīt šīs durvis. Zini, cik tās durvis maksāja? Miljonu. Kas te ir? Nu, šeit laikam nositīs. Tur laikam jākas jānodod. Jā, paskatieties. Šis maksāja miljonu. Oblivion spēlē, kad jūs ejat iekšā. Šitajā grāmatu pārdošanas tajā veikalā. Tu pat nav tik daudz. Var redzēt, nav gan etika žēl. Rakstiet komentāros, ja šajā bibliotēkā ir Skyrim guidebook vai Oblivion guidebook. Ja ir, rakstiet komentāros, tad šī ir reāli labākā bibliotēka vispār pasaulē. Šie dīvāni, ja jūs redzat, ir reāli kaifīgi dīvāni. Paskatīties, kā viņš sēž. Tas reāli ir kaifu mode activated. Es esmu nelegāls kings. Mums šeit nedrīkst atrasties. Nejūtos drošībā šeit. Tādā ziņā, ka nu fermeris nedrīkst iet karaļa tronī sēdēt. Tas bija labs. Jā, bet nu tā lūk izskatos šeit. Redziet, tie, kuri nav bijuši nekad. A kāpēc jāčukst? Nezinu. O, es nezinu. Kāpēc jāčukst? Paskaties, turpat vēl nav uztaisīts nekāds. Tas ir mums office jaunais. Nebūtu slikti īstenībā. Tāpēc to links ir aprakstā, variet ziedot, un mēs īrēsim, tur būs telpas. Neīrēsim, ir vēl nopirksim. Nopirksim, jā. Možu, ka te nemaz filmēt nedrīkst. Aizmugas liekas tātījums. Jā? Možu, ka šeit nemaz nedrīkst filmēt. Možu, nedrīkst. Kā tu domā? Kāpēc? Es domāju, ka totāli nedrīkst. Ja šī to redzētu, tad teikt, beidzēt lūdzu filmēt. Bet jebkurā gadījumā uzfilmēts jau ir, tāpēc to ārā nedzēst. Tāpēc to viss ir. Nu, kaži apstādināsim publicēt. Jā. Pulkstenis jau ir, es jums tūlīt precīzi parādīšu, veči. Meitenes, skatieties. Redziet šito? Jūs to redzējāt. Ko tu, kā tu komentēsi šo situāciju? Visa diena autobusos vieci. Saprotiet, vakara pabeidzām Gameface. Ak, diena. Nu, principā šorīt. Jā, šorīt. Es šorīt un norenderēju. Un šī bija tā diena, kad bija jābūt pilnīgi gaming all day. Jā, atpūtē. Prikols. Prikols, nu stāsti šo prikolu. Kā jau vienmēr? Nav ceturtdienā izrādās, ka jābrauc uz Rīgu. Un kas ir vēl lielāks prikols nākamnedēļ? Pēdējais Gameface. Bet tas nenozīmē, ka būs atpūta. Atkal būs jāstrādā. Tikko izējam ārā un priekšā mūs jau sagaida laba iestāde. Ejam, mēs ejam tur. Mēs pataisno ejam visu saziedoto naudu. Jā. Visi tie, kas skatās, visa nauda aiziet viņiem. Jā. Mēs ejam laimēt, jo mēs vienmēr. Karoče, bija tur, kur mēs bijām intervijā tur. Jā. Tur intervijā mūs divas meitas. Karoče, episki. Ipask. Studentiem interviju par gamingu. Būs episks materiāls, teiksim tā. Nu, viņa jautājums, mēs izcili atbildējām par visu, jo mēs esam pro gamingā. Jā, gaidiet, drīzumā jūs redzēsiet reāli pulsu. Mēs liksim kanālā darbu, jo fucking... Nu, ne jau pašu vidiku, bet linku. Jā, jūs varēsiet noskatīties. Jūs varēsiet noskatīties. Yes, my brothers. Atbalstīt, jā, vo. Tāpēc. Yes, my brothers. Ja nepatiks, tad jums patiks gan. Nu,
Nofilmējām ēdienu vlogu un mēs ēdam šeit paši īstilākais burgers. Jūs jau gan jau redzējāt šo video, kur vienkārši fenomenāls burgers. Motherfucking Jesus made that shit. Yeah, Jesus, God Jesus, spice. God spice. Dievs paņēma un iekakāja iekšā tajā burgerā. Tu teici, ko tu mēģini? Es mēģinu pakakāt vecīt. Pakakāt? Es mēģinu pakakāt. Nu kāpēc tu man trauci? Es nefilmēju. Es filmēju redzēt šī skarbā dzīve. Nu kāpēc tu filmēji? Nē, es nefilmēju. Es reku reklamēju. Kas tev ir? Nekas. Kas tev ir? Ko tu dari? Nu es mēģinu pakakāt. Sorry, man viss, es neko nedaru. Jā, mēs turpinām. Mēs turpinām un viss ir okej. Man tā kā vajag. Jo kāds apsaka, skatīsies, saprotiet, viņš padomās for real, es kakāju, jā? Jā. Bet nu, skatīties, ko es nopirku. Lēts sūts 5 eiro reāli. 5 eiro. 5 eiro herņa reāli. Bet viņš ir dzeltens. Redziet? Yellow LED. Motherfucker P. Un tas mani motivēja viņu nopirkt, jo es gribu zināt, kā izskatās, kad ir krāsa uzlikta virsū. Kā izskatīsies, kad apgaismums ir džupi? Nu, tikko sapisās. Salūža. A kur bast? Fucking kabata. Es nezinu, priekšējā nodalījumā. Kur? Ar spēku, te jau šitajā. Tā ir, kad jūs dzīvojat uz ielas. Labā un kākājat veikalos. Jābūt līdz gan tā. Tā besi jāra, ka atbrauc uz Rīgu un sasmērējās. Redziet, fucking besi Jordan sasmērējās. Mums beidzot jāmazgā fucking sūdi. Ja mēs brauksim redzēt tur. Redzēt. Nu ko, tērēšana. Saulkrasti. Jāiet austiņas pirkt. Jā, jātērē nauda. Jā. Mēs nesen pārdevāmies 37 sponsoriem. Jā, rekur viens no viņiem. Ava. Viņi mums nemaksā par jā. Šo uzreiz. Kas šī pa vietu? A, tur tas ten Dobele. Augstā māja ir. Mēs Dobelē esam. Mēs esam Dobeles pie pieciemā. A, ne, Tokijā, tur kaut kāds Tokijā City. Bet... Tokijā, tad mēs esam... Mēs jau Tokijā esam. Man liekas, mēs esam kaut kā Radisons novadā. Tur Radisona rakstīts uz mums. Karoče. Tur bija Baptisti. Kāda ir sajūta? Laikam mana seja izsaka, kāda ir sajūta nomirt gribas. Tu izskaties, ka tu tik tikko spēs. Ziniet, kas vēl ir? Pēs. Man rīt. Laikam pus astoņos no rīta jāceļas. Kāpēc man negribas runāt par to? Nu, nu. Man sāp sirds tad. A kāpēc? Nu, no, vot tāpēc. Tas ir ļoti slikti. I wanna die, my man. Wanna dat? I wanna dat. Tu šonakt igrās datoru? Ne. Kāpēc? Man rīt jāceļas. Es esmu blaks draugs, lai tev mierinātu. Protams, ka es igrāšu. Kas jūs vispār, ko jūs pībējat? Ā, tev jāsamontē ēdienu bloks. Un tad montē? A, man dators sūdēts. Tā montēja grib. Jā, jā. Es igrāšu, montēšu pēc tam. Viņš es lai zārā šito tu pa galdā. Ak, tu fuck! Trešo fucking reizi jau. Trešo reizi mēs esam šeit skatoties. Tur iekšā es paņēmu. Mēs bijām uzfilmēt video ēdienu vlogu centrā. Mēs bijām no rīta. Jūs to redzējāt, tad tagad... Ā, jūs neredzējāt vai redzējāt? Es neatceros īsti. Bet jau trešo reizi, šo mēs pirmo reizi paņemām Big Tasty. Tad mēs aizgājām filmēt video ēdienu vlogu
Maestro burgeri. Tagad mēs esam Juglā. Mēs arī paņēmu maestro, mēs gaidām. Maestro burgers un cheeseburgers. Tas vakaram, lai geimot un kaifot varētu. Jā, jūs varbūt redzat manās acīs. Fucking tired as fuck. Skaties kamerā. Bet es tāpat igrāšu šodien League of Legends, man brothers. Mēs vēl redzēsim, ko tu igrās. Čisto varēs igrāt. Es tikai League of Legends. Vēl varēs igrāt. Man taču jāizigrā promo fucking šeit. Paskaties, kas par krūtu pūdēm ir. Kas ir kāds? Kas ir pūdēm? Nedrīkst filmēt. Nu, tu nedabūs tādu, viņš jau. Kur viņš dod? Aiziet, paprast, es atkal pudeli gribu. Jo, nu vēl kā rocie. Bet rīt man jāceļās pusi. Cikos? Pusastaņos no rīta. Viņš līdz diviem spēlēs datoru. Es nezinu, kā es pamodīšos. Ja kāda meitene šo skatās un tev ir mans numurs, uzzvan uz man Samsung. Jā, bet tu jau pirms divām dienām tas jau būtu bijis. Jā, tas jau notika. Jā, tekšu tā ja faktu. Kanālā vēl turpinās vidiki, tad viss kārtībā. Ja neturpinās, viņš nomira. Jā. Nu, ko var? Nu, ko ir? Vlogošana turpinās, jomajo. Neņirdzē pa to televizoru, jop, cik miziņ. Neņirdzē pa to, what the fuck? Jā, o, šis ir viss apgaismojums, kāds ir aknē. Tas nav vispār. Reāli bomblaik. Trešo reizi bijā McDonald's. Don't fuck with real eaters. Raimond Paul Čali. Bless my burger. Paldies, maestro. Raimond Paul. Bless the God. Sabr... Be back, my friends, my brothers. Neviens reāli nevar sačakarēt šo. Šādi lūk izskatās. Saprote. Maestro burgers, paskatieties. That's some quality stuff. Saprotam. Skatieties, redziet augšā uzlīnīte. Ja tu esi īsts ēdējs, tu ēdīsi daudz un bieži. Redziet. Blid shit. Ja jums garšo ēst, nauda nav šķērslis reāli. Ja jums nauda ir šķērslis, kad jums patīk ēst, jums nepatīk ēst, jums patīk pomžot reāli. That's Please. The shit. That's the preach. Ja jums ir iespēja cilvēki skatāt. Un es pateikšu vienu lietu. Ēdiet. Ja jūs variet, kaifojiet, kamēr variet. Jo ja jūs to nedarīsiet, jūs nomirsiet un nebūsiet kaifojuši. Ļaujiet man ēst tāpēc tā. What the fuck? Kas tev nepatīk? Viens sākums, bet nu neko darīt. Vismaz dabūju first blood. Tev neliekas, ka tu esi datoru atkarīgs? Nē. A kā tev iet? Man šķiet tev ir problēmas. Ja? Tev ir atkarība, tev ir jārisina. Geimošana tā ir atkarība, tas ir trākāk par zāles pīpēšanu un narkotikām. Ja? Jā, šito vajag ārstēt. Fuck, tad iedā tableti arī kā, pret geimer tableti. Redziet, mums reāli nav naudas. Mēs reāli bomārijā esam. Bums for life. Pēc es bulciņa uz atlaidi, jop, cik sizīt. Jā, bulciņa uz atlaidi. Fuck you, bitch! Manuprāt, rekur šeit jūs variet. Kas nepatīk? Nē, es rādu, nu, kad, lai čuvaki motivējas mums atbalstīt vairāk. Jo mēs reāli esam bomāri. Paskatieties uz mani, parādi, paskatieties. Man pastāsti, kāpēc tu nespēlē? Skatieties, es paņemu līdzi datoru. Redziet, nu, motherfucker, redziet, es paņemu datoru. Viņš ir fucking useless piece of shit, motherfucker, fucking bitch. Ha. Es lādētāju reāli nepaņēmu. Jūs ziniet, kā es jūtos tagad? Ne, kā es reāli nomirt vēlos. Fuck. Man te ir stacionārais dators, viņš jau var sēdēt, bet nu es igrāju tagad. Un es teicu, es pie viņa nesēdēšu. Nē, nu es neiešu prom, lai viņš te nāk, tāpēc pēc tam es došu viņam savu porta ķivņiku. Jo tāpat es igrāšu League of Legends. Viņš ir stacionārā spēlēs. Jā. Bet tas fakts, ka es nevaru igrāt, un viņš igrā. Un man pus septiņos, pus astoņos jāceļas.
Episki. Approved. Diena laba. Diena laba. Diena laba. Tu dabūji 3 reizes burgeris aiz. Jā, un vēl 40 eiro, jā. Tā kā, nu, tu zini, kas tur pastāst. Es to zinu, jā. Bet, nu, jā, šādi lūk izskatās, kad viņš geimo. Jā, pagaidu. Šādi izskatās. Nē, tur ēnu paskaties. Oh. Šādi izskatās, ka čuvaks geimo reāli pa naktīm. Pedofils, kas tur? Čista! Jās reklāmās. Jā, čista! Pedofils meklē, tipo, savu nākamo upuri, ziniet. Vo, jā, šitā ten ar līko muguru. Jā, jā, bet īstenībā tas ir prosta gaming. Nē, fuck, es eju un atpakaļ uz bāzi nav. O, vo, tu tulīti dēt, my brother. Bez to... O, stats, stats. Wayne Smird, viņa ir tāda bombzene. 18, 19. 3, 1 tevi ir? 2, 1. OP, OP. Šis ir ranked promotional games, tagad spēlējis, jā. Jā, jā. Nu, ko man atliek tikai sēdēt un gaidīt, jo man fucking lādātājs nav līdzi. Mēs esam sagatavojuši, man ir vien, mēs esam tā ēduši. Ai, jūs taču redz, ko es te pēļa pļēgā? Jā, mēs tikko reāli tur paēdām. Fucking, man ir bulkala fucking kaifūdens, te viss, ko vajag. Jā. Šis saucās kaifūdens. Kaifūdens. Redziet, čuvaki droši vien jautās, kā jūs pērkat tik dārgu dzērienu, fucking tik daudz McDonald'ā tērējat naudu, un nevarat nopirkt fucking kreklus drēbes, nepaskatieties, bet... Tāpēc, ka ja jūs gribat labi paēst, jums nav jāžēlo naudu, tas ir for real. Var žēlot naudu drēbēm citām lietām, tas nav svarīgi. Tu... Svarīgi ir tavs organisms un tavs vēders. Lava, tu nepaēdīsi no drēbēm. Jā, tu nomirsi reāli. Tu ar drēbēm nenomirsi reizē, bet ar ēdienu tu nomirsi. Tev ir jāizbauda dzīve un bauda dod tikai ēdiens. Saprot, nevis bonzis, fucking Jordan neies, drēbes. Bonzis fucking neies pirkt... Drēbes, viņš pirks pivu. Viņš pirks pivu. Tāpēc, ka piva viņam ir kaut kas ekskluzīvs. Viņš staigās savās dranās, nu, un galvenais, kas silts, nu, fuck it. Tāpat vecenes nevar dabūt, tāpēc no drēbēm nekāds tolks dižais nav nemaz. Jā, bet šādi lūk izskatās, kad spēlē datorspēles. Tas ir cilvēkiem, kuriem tas varbūt interesē. Šī karoče troļiem es gribu pateikt vienu. Ejiet. Tu zini, cik man spēka ir? 9. Minūtē. Nu, nu. 39. A kā tu šito izskaidros? Šis vlogs ir? Jā. Gaming is life, my brothers. Tas ir... Gero Productions šis saucas. Tas ir PSRS like modrats. Taču nāc man palīdzēt tu stūvis. Man banāns vēl mētājas divādā. Nu domāj. Prīkals, tas ir mans dators. Skaties, yes. Šitas zāģis, jā, šitas tipiņš aizmirs savu portatīvā lādētāju. Jā, es jau to stāstu. Un fucking es sēžu pie portatīvņa, fui, pie stacionāra. Un tas ir mans portatīvais. Tagad mās. Stukat, līdz šito tiem fucking... Tu zeķloņi. Vau, wow. Paldies, es tagad vecen pakāsu. Vau, bet redziet fucking... Kaut viņi sprākt nos, nu fucking paskatieties. Es to viņam parādīšu. Tam vajag ātrāk, tu paķi. Paskatieties, nu fucking Twitch 06 fucking Kenens. Yes. Kenens, Leona 1.7, Kenenam bija 0.6. Viņš tikai pēd beigās, pašās beigās, ka visi jau troļoja tur pie turētiem dabūja 3 kills, 3.6. Kenens, paskatieties, fucking, salīdziniet. Tātad. Jā, un Karma bija topā pret mani. Un neviens gengs nebija. Un viņiem gankoja jau Wukongs pirmajās 3 minūtēs, pirmajās, pašā sākumā arās sagankoja un visas neko nevar izdarīt vairāk. Bet gaming is life, jā. 5-6 bija 0-6.
rezultāts jau ir 5-6. Ak, nē, man jāteleportējās laikā. Šito nofočē ārtais tam man, caur manējo telefonu. Nu, mums neidā būtu uvies, ka tevi iefočēš, bē. Kāpēc tu gribi? Mirst tu stūbais aligātori vai nevi? Gaming is life. Fuck, tas nav labi. Šitā mēs dzīvojam, tie, kas netic, tā mēs dzīvojam. Tikai, nu, protams, vēlspies filmiši. Tā, te ir tikai, vai nu būs, vai nu nihrenā nebūs. Un izskatās, ka nihrenā nebūs. Nu, liet slu! Davai, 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 nu, davai, Eko, nāc, palīgā! Palīgā, Eko! Davai, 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 vecīt! Davai, vecīt! Eko, davai, vecīt! Davai, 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 davai! Jā, bet jā, tie, kas nezin, tā mēs dzīvojam. Tā mēs dzīvojam. Tikai, nu, protams, mājās Ventspilī, tagad mēs esam Rīgā. Fucking pulkstenis ir 1:04. Viņam jāceļās ir 7:30, es varu necelties vispār. Nu, manā, es varu pat 11:00 mierīgi celties. Fucking jā, karoči, viss. Paskatieties, cik ir pulkstens. Viņam 7:00 burtiski jāceļās. Parādi šito labāk, fuck, motherfucking pig. Aha, kāds dusmīgs. Tā ir mana komanda. Who's the best? Who's kāds the reāli dusmīgs ir šitai mūsdienās. Paskatieties, šis vēl joprojām speed. Kurš grib sasnēt? Es labprāt. Apēst, fucking maistro burs. Kurkš. Fucking man liek, es eju uz virtu taisīties. A ko ar liek, dod man ar tevi? Kaut kad plik maiz apēst. Ne jau baigo taisīšu uz traktu. Viņš sāk, viņš spēlēja reāli intensīvs moments un pēkši restartējums. Un tagad viņš iet te logojas iekšā, lai te turpinātu spēlēt. Droši vien mani baigi labi redzēt tagad, bet nu ko, tikko iebrauc Ventspilī pulkstens 16:40, 16:50 es jau izveju ārā un dodos uz basketbola zāli tagad. Iešu Norberts tūlītām arī, sakrustosim, krustosies ceļi un tad dodamies uz basketbolni life. Jā, bet es pateikšu, kas ir interesanti. Te ne tuvu nav tā kā, te nav ne tuvu tā kā, Rīgā, te ir reāli augsts. Un es nezinu, kā tas var būt. Te nav sniegs, bet te ir augsts. Bet Rīgā ir sniegs, bet ir silts. Hashtag fucking logic. Ir lietas, ko es saprotu, bet to es taču nesaprotu. Oh! Nodemonstrē, kā tiek dzērts ūdens. Tātad es nezinu, kā dzērts ūdens. Es redzētu, šis ir pots. Jā. Šeit arī var dzērt. Ja šeit vēl ūdens, no turienes var dzert, redzēt, ja tur arī nāk ūdens. Tur arī var dzert, ja bet tur nevajag. Bet kā dzert ūdeni? Tā kā suņi saprota, meitenēm patīk, ka tā ir mēli. Lūk, bet mēs reku rīgrājam. Kas tu tāds? Lūk. Ei, davai spēlēt! Jā. Tā ir, lūk. Tā ir, lūk. Es 2 stundas gulēju šodien. Šis ir tas, ko es daru. My life is very great. Redziet, ķipā, tad, kad datori ir pa daudz, tad jādara šis. Nu, ne jau tas, ka viņš rādē tikai. Redziet.
Kāds tev sajūtas ir? Gribas League of Legends spēlē. Jā? Jā. Izdēc. A ko tu domā par inflāciju, ķipa? Neko. Neko, jā? Tas neietekmē. Tu esi mainījies. Dators tev mainī. Tu sev pazurīt grib bieži? Tu man galvu iedu. Kam? Kamerai? Ā, davai. Ko viņš tur runā? Viņš melo kaut ko. Viņš melo. The fuck, ko tu dari? Viss jau pirms pusstundas aizgāju pro mestru mantā, es domāju, kur tu pazūri? Es zinu, arī labi bija. Jā. Šīs vēl nādāju divas stundas gulēšu. Šīs būs iekšā vlogā. Lai redz, paga. Kā dzīvi. Jā, jūs redz. Jūs liekas, ka viņi būs filmēt ir tik vienu, nikre nav. Es šonakt tā gulēšu, kā reāli Boris McDonald's, kur reāli nošāva mafioznieku boss. Nu, tad jūs sapratāt, viņš nomira. Viņš guļ zārkām un kapām un tā, kad es šonakt gulēšu. Nu, kad es paspēlēšu League of Legends, protams. Es rīt nepamodīšos laikam visu. Tātad pagaidiet, tad es iegāju gulēt kaut kur sešos atrumu kālu. Tātad es piecēlas, kad viņam vajadzēja pa durim tikt ārā. Cik es biju? Pusdeviņas. Tātad pusdeviņas. Es atceros, ka es piecēlas, es neko nesaprātu. Es reāli vienkārši gājies atslēdzu. Es gribēju filmēt. Tu reāli necēlies. Es tev reāli sit, tu necēlies augšā. Es tu pomūdus un es uzreiz sapratu, ka tev durvs vajag. Jā. Jā, tā bija, jā. Man prātā bija reāli šitā. Mirt. Mirt. Un tad tu gulēt atkal aizgāji? Tieši tā bija. Tieši precīzi tā. Jā. Tākšu fucking. Nekad nedzīvojiet šādi. Nekad. Ja jums ir iespēja, nu nefilmējiet videoklipus. Nekad. Dariet domēt ar galvu. Jā, ejiet kaut kur citur strādāt, ejiet biznesā, ejiet fucking, es nezinu kur. Nu. Fucking, ne, tikai lūs. Nefilmējiet videoklipus, nu tas nav priekš jums. Jūs pakāsīsiet reāli draugus. Meitenes. Meitenes jums iespējas dabūt samazināsies. Darba iespējas jūs neradīsiet sev. Jūs visi apsmies. Jūs pakāsīsiet pilnīgi visas iespējas. Jā. Tikai tam šim stulbam, sapnim un mērķim, lai jūs varat filmēt stulbs. Jā, nefilmē. Nu, lūs, viņš fakt. Paskatieties, es gulēju reāli uz soliņa. Nu, jūs negribat nokļūt līdz tam. Nu, negribat. Jā, man jau nav. Ir gols, gols, gol, gol, futbol, pats vien, ir gol, dā, čempionai. Es šitas būtu kaut kas snirdzīgs, reāli basketbola laukumā atnākt un ar basketbola drēbēm nākt futbolu vālēt. O, tas būtu snirdzīgi. Ej, tu galīgi, es gribu iet gulēt.
cilvēki. Tātad, kas šodien tiks darīts, es neko nezinu. Man vienalga. Tiekamies citreiz. Nu ko, lielais moments. Saprotiet. Ko? Ej tu dž... Jūs to fucking redziet? 7-3 un ko brons 5? Fuck you, motherfucks, fuck you. What the fuck? Redzi? O, redziet, skatiet, redziet? Un jūs man kaut ko sakat, ka man nav naudas, jā. Man arī nav. Skatieties, šodien ir mana dzimtene. Aha. Skatieties, nofilmē šito. Redziet, redziet šito. Te tik daudz, ka nevar reāli atbildēt nevienam. Aha. Nevar atbildēt. Bet, nu jā, šodien ir dzimpene un ir patrāpies, ka šodien spēle basketbolā un tāpēc jāiet igrāt. Un viņam esot zvanījuši un teikuši no komandas, lai es nesu torti, jā. Nu, iesim pirkt. Ko gribēja, to dabūs. Tas dabūs. Saprotiet. Ar tortēm un tādiem ēdieniem jāiet pie cilvēkiem, kuri jums kaut ko dāvinās, jā. Tur man neko nedāvinās. Tāpēc viņi nav pelnījuši. Nu, varbūt ir, nu jūs tūlīt redzēt. Jā. A, un vakarā būs tiešraide. Un, ja reāli kāds tagad komentāros rakstīs, apsveicu dzimpenē Norbi, tad jūs tiešām esat taure. Kāpēc? Taure? Nu jā, nu. Ja tu labs man jautā, termins. Kāpēc? Jo šis viņīgs reāli iznāca fucking 5-5 pēc tās dzimtes. Viņš ir nenormāli garšo vietā. Jā, ja jūs noskatījāties līdz šitā, es nezinu. Tad jūs esat hardcore people. Jā. O, man rokas alst. Nu ko? Tev bet mēs dodamies rekurtūru iekšā, pirkti dosimies dāvams. Pirkt viņam torti. Torti jāpirk, jā. Nu ko? O! Burden of a labdien! Labdien! O! Šis tev manā dzimpene veci. Droši ņemi, ņemi. Cienājas. Tu arī šeit. O, blē, paldies! O, redzēt, labais cilvēks, redzēt, paskatīt. Paga, paga, atrasu. Paldies tev, paldies. O, o, 29. Nē, 25. Nē, nu paldies, šis lai tev labi garšo. Paldies. Vēders uz vo, kas tur? Vo, vo, ej, vo, labs, ej, labs cilvēks. Vēl divi pa, a, tev. Tāds disrespekt. Oj, vo, vo, pa. Šis ir tev, mans čomak. Ja? Jā. Nopien, man? Jā, tas ir tev. Notiek spēle, bet es tikko nonācu nost. Pirmā lieta, League of Legends. Vai es jums rezultātu nerādīšu. Nav vērts. Vai traģiski. Jā. Varēja būt 3-0. Ranktā 2-1 līdzās. Tāpēc, ka fucking Garen neko nevar izdarīt. Viņam līdz Generation ir pēc labi turpinot. Jā, mēs svinam dzimšanas dienu. Jā, es šeit svinu, lūk, redziet. Jā. A, kas tu tāds? Nezinu. A kā tev liekas, kas tu esi? Jā, kas tu tāds esi, ko? Nu, pārvērt. Tu esi Ventas balss redaktors, veci. Ā, jā. Vienmēr atceries to. Vienmēr uz mūžiem atceries. Interviju jau spējis. Ā, nu, davai, tad mēs beigsim. Ā, ne? Jums jābeigšu.
Būs jābeidz šī brīdī, jā. Ā, nu labi, piedodiet. Lai viņš tīrsti. Ā, jā, vai. Pēc 5 minūtēm viņš atkal varēs. Ā, okei, okei. Es atvainojies. Ā, es tā negribēju, tiešām piedodiet, es jau visu slēdzu laukā. Jūs ilgi vēl? Es vairs nefilmēju neko. Tev vajag iet strādāt par cinematogrāfu. Es esmu teleoperators. Šis ir LTV 9. Adon, adon! LTV 9. A, kas ir? Es nezinu. Es saprotiet cilvēki, es nespēlēju komandā. Es esmu filmu operātors. Es esmu filmieris. Jā. Skatieties šo skaisto izspēli tūlīt. Un jā, nevar redzēt. 13. Numurs padod 10, 20, tā, nu, un zaudē bumbu, diemžēl, nu, nekas. Viss cīņa notiek, un, kā redzams, skaists Ventspils logotips. Un, diemžēl punkti, bet mēs atspēlēsimies, viņi atspēlēsies, jo šie ir... Jo viņš uzies laukumā. Darbs! Nu ko? Mēs te sākam. Vavā, mēs... Šī tiešraide, ja kas... Jā, ja kas jūs šo redzat kanālā? Mēs fucking nokavējām. Skatieties, nofilmē šito. Redziet. Nofilmē laiku, vecīt. Redziet, cik ir pulkstens. Redziet, skatieties. Mēs bišķiņ nokavējām tiešraide. Mēs septiņos bija jāsāk, mēs nepaspējām. Mēs jau vlogojām fucking, man liekas... Cik ilgi? Trīs dienas mēs jau vlogojam. Tak šo visi, kuri skatās, gatavojieties, būs trīs diennieks. Būs garš vlogs, kopš mēs bijām Rīgā un tagad svētdiena, tagad dzimpenes time. Redzēt, jā, šis ir dzimpenes vlogs. Šito labāk nofilmē. Ko tad? Kas tur ir? O, jopcik visi. Jā, bet redziet, tā tas jā. Izskatās, kad vlogo cilvēki. Tā izskatās, piedodiet. Šis ir setups. 335 cilvēki, labdien! O, labdien, visiem, kas redziet, šis ir setups, paskatiet. Tas ir mape apakšā un tagad kaut kāds papīrs iedvesmojamies no Jarāna. Tiem, kuri jautā, kā notiek strīmošanas, lūk, strīmošanas setups, internets Vava. Nāk no šī te Vava. Ķegļa. Lūk, kur ēdiens. Jā, tas ir ēdiens. Nu ko, var beidzot pieslēgties jums, cilvēki, klāt. Vo, redziet, tā notiek vlogos. Tā notiek, un tā mēs lasām komentārus. Un tā tas viss notiek. Nu ko. Beidzām strīmu, jo kaut kāds stulbenis sāka zvanīties un izbojāja strīmu mums. Nevis stulbens, bet es būšu rupiš. Padjabanais stāpru laizītājs. Vo. Svolač. Man liekas, tik daudz lamāšanās nav dzirdēts, kā šajā vlogā. Bet kā ir, tā ir. Viņš ir reāls svolač. Mēs tur ielikām viņa numuru čatā. Cerams, viņš tagad nožēlo... Jo viņam tā zvanās tur un pīkstinās laikam tagad. Apsis. Ja tu šo skaties, tad vairs neskaties, jo es pēc 5 sekundēm pateikšu, kas tu esi. O. Urot pāksts. Putekļs sūcei. Bāzies! Plankums. Ot. Nu, bet nu mēs vācam prom šeit visu un tad dievi iesim uz mājām. Kaifošanas mode activated. Jā. Kā tu ir tā patām? Jā. Nav kaif mode. Man ir fucking laikam, jā, man te evil vaizin. Fucking... Bet neko darīt. Divas igras būs minimums, League of Legends. Man laikam nespīd atkal. Man ir 2-1. Flexa. Ranked. Ā, man solo vienu uzvar no vienas spēles, vēl tā man. Jā, takšu tu man potenciāls ir.
liels. Bet, nu jā, šādi mēs te... Šeit mēs svētdienās strīmojam. Jūs jautājat parasti, kur mēs strīmojam. Vot šeit mēs strīmojam. Jā. Izskatās varbūt kādā skaistā vietā. Tagad skaidrs, kāpēc augsts te ir. Te nav jā. Nekāda kurināmā sistēma. Vispār nav. Šeit viss, redziet, remontas stadijā notiek. Mēs te trenējamies. Un mēs šeit trenējamies. Te nav nekā! Te reāli nav nekā, saprotiet. Šis ir viss, kas te ir. Un šīs drēbes ir reāls simtiem. Vairs te cits nekas nav. Šeit sākās kasti, ko notika. Vidžiki. Mēs te sākām filmēt vispār vidžikus. Jā, laikam arī. Jā. Cepuru monsters te bija. Ā, jā. Ar dzīzi bijušo klases biedru. Pirms viņa... kanāla vēl. O, ka, ķipa, tā cepura arī bija. Šis? Reāli, tu viņā bija piecas fucking cepures, ķipa, viņš gāja slepkovot visus pa kārt. Mm, cepuru monsters, ķipa. The filma. Headman. Jā. Nu, nebija The Headman, bija savādā. Mm. Te tapa viss, te sākās gandrīz viss. Jā. Nu, struggle life, saprotiet. Struggle life. Struggle. Vai? Nu jā, bet nu, jābeidz šis streams īstenība. Ko, ak, tu, kāds streams? Ir tāds veipus, mironisms pēc... Gribas reāli, nezinu, nomirt. Sāp galva. Nogurums totāls. Tā vienmēr pēc streamiem ir. Bet, nu, vēl vairāk, kad beidzās, te kaut kāda... Vod, te kaut kāda uroda reāli pat atvadīties normāli nesanāca reāli. Ja tu šo skaties reāli, fuck you, you motherfucker. Ja tu šo skaties, jā, re, kur ir tava fucking seja. Jā, jā tā, šī ir tava seja, vecīt. Jā, redzim, fucking... Ovo, šitā tev būs, vecīt, ja mēs atradīsim, kas tu esi un kur tu esi. Nu, labi, nu tas, nē, tas bija joks, protams. Bet cerams, ka kāds cits tev tā izdarīs. Cerams, ka jo citi parūpēsies. Jo nav nelegāli. Jā. Čista. What? Motherfucker. Vot. Jā. Nu ko? Cerams, ka jums patika šis vlogs. Šīs bija trīs dienas no Funface TV live. Jā. What the fuck, paga pagriezis? Ā, Dievs. Oh my god, my brother, tev viss balts tur ir. Un tagad paga paski pagriezies šitā. Un šitā. Nē, šitā. Redzēt? Redzēt šo? Un jūs sakāt, jādabū, mēs esam bagātnieki. Jādabū meitene, kas man sašūst. Reāli meiteni nedabūs šitā. Paskatieties. Paskatieties, tupenes. Skatieties. Neviena vecene netiksies ar tādu veci. Man jau nav labāk. Man jau nav labāk, saprotiet. Tāpēc mums nav vecenes. Un tāpēc arī. Ja jums patika, nospiediet laiku. Šīs bija trīs fucking dienas. Šī ir fucking dokumentālā filma. Jā. Ja jums patika šis vidīgs reāli, hit that fucking like button, ja būs... Labi, ne... Ā, ne, ja būs 1000 laiki, jā, nu varbūt pat vairāk, jā, tad mēs nofilmēsim reāli tas, nu, tagad gameface, kā mēs filmējam gameface, jā. Jo tas arī jums jāredz, kā tas viss notiek, jo jūs domājat, ka tas ir vienkārši šitā, te? Jūs nevarat iedomāties, cik smags darbs ir pie gameface, bet... Nepareizi. Īstenībā, rīt jau mēs sākam. Nē, rīt mēs sākam, jā, bet es saku, ja šim būs 1000 vairāk laiki, tad viņi redzēs, nu, nākamais projekts jau būs. Tas Am, būs jā. Vēl traģiskāks. Tas būs vēl grūtāks un smagāks. Un tad, kad tas būs, tad mēs to varēsim nofilmēt vienkārši. Vot. Takšto, ja jums tas pati interesēs, tad mēs to varam izdarīt, lūk, jā, tikai spiediet šo laiku pogu, tad mēs sapratīsim, ka jums patīk un jūs gribat to redzēt, jo
tik ilgi vlogot, tas ir ļoti smagi. Ļoti smagi. Un atvainojamies par sūdaino kvalitāti. Ko tu trenē? Sirds muskuļus. Ā, sirds muskuļus viņš trenē. Vai gribas vai ne trenēties, tipa. Ok. Nu ko, nu davai, pasaka. Nospiediet laiku. Abonējiet kanāli. Un, karoče, vīz. Rakstiet komentāros, vai jums patika, vai jums kas, nepatika. Nu, tieši tā. Lūk, un kas jums patika. Un lūdzu, nerakstiet apsveicu dzimšanas dienā. O. Tas jau ir pagājis, saprotiet. Un vai jums patīk šitie garie ultravlogi? Jā, jo šis, jā, tad... šis ir reāli gars. Šis vien viģiks jau 8 minūtes iet. Jop, cik sēdī. Seržants reāli. Es nejautā man neko. Es nezinu, kāpēc es pateicu seržants. Labi, paldies jums visiem. Spiediet laiku un nolaidiet tvaiku. Un mēs tiekamies jau nākamajā. Jūs, viss.